daudzi no jums ir gājuši svētdienas skolā. Un noteikti arī atceraties ļoti labi tos laikus un to, ko jums tur mācīja. Es no tā neatceros neko, jo es pie Dieva atnācu 17 gadu vecumā, un es biju domājis, ka man būs jāiet tagad svētdienas skolā, bet izrādījās, ka tik lieliem bērniem vairs nav jāiet svētdienas skolā. Bet kad mēs gājām svētdienas skolā, mums parasti mācīja par šiem ticības varoņiem, nu tādiem kā tas ganu puikas ārtvaidzis Dāvids, kurš ar vienkārši ar lingu un ar akmeni iznīcināja lielo Goliātu. Mēs mācījāmies par Danielu, kurš bija uzticams Dievam visās situācijās, un viņš tika iemest lauvu bedrē, bet lauvas viņam neko nekaitēja. Mēs mācījāmies par Sadrahu, Mezaku, Abednego, kur arī bija uzticami Dievam, viņas iemeta ugunīgā ceplī, bet viņi, ko viņi tur darīja? Viņi tur bija ar Jēzu, viņi slavēja Dievu, viņi varēja tur šašliku cept, man liekas. Mēs mācījāmies par šiem ticības vīriem un ticības sievām, kuri nekoncentrējās uz savu nepietiekamību, bet kuri koncentrējās uz Dieva pietiekamību, kuri koncentrējās uz Dieva spēku, nevis savu spēku. Un šodien mēs arī par tādiem parunāsim. Un tāpēc es šodienas vārdu nosaucu pietiekams Kristu. Pietiekams Kristu. Nesen, nu īstamā labu laiciņu apakaļ jau tas bija. Pie manim atnāca kāds mans tuvs cilvēks, un viņš tajā sarunā, kas man ar viņu bija, pateica tādus vārdus, kas ietekmēja manu dzīvi. Un tas ir kaut kas, ko es esmu stāstījis cilvēkiem, un tas man tik ļoti uzrunāja, ka es gribu arī šajā vakarā par to runāt. Tas cilvēks pie manī pienāca, viņš sāka man stāstīt par savu darbu. Viņš sāka teikt, ka viņam darbā ir baigais spiediens. Viņš vienā vietā bija nostrādājis jau apmēram tur gadus 10, 15, un bija labs darbinieks. Viņš bija ieņēmis diezgan augstu tādu amatu, bet kaut kas notika šo priekšnieku attieksmē pret viņu, un viņš sāka izdarīt reāli spiedienu pret viņu. Viss, ko viņš darīja labi, kur viņš sasniedz kaut kādas rezultātus, viņam bija kaut kāda pretestība, kaut kas neapmierināja. Tur, kur viņš paspīdēja, viņu neievēroja. Un viņš domāja, kas notiek, ko es daru nepareizi. Viņš gāja runāt ar šiem priekšniekiem, un viņi teica, ka viss ir kārtībā. Bet reāli viņš jūta, ka viņi mēģina izēst no tās vietas. Un tad viņš domāja, davai es meklēšu atbalstu pie saviem kolēģiem. Un viņš gāja runāt, un viņš domāja, ka kolēģi viņu sapratīs, jo viņi taču ir vienā laivā visi kopā. Un viņš ar viņiem runāja, stāstīja šo situāciju, bet reāli tie kolēģi viņu īsti nesaprata un nespēja viņu atbalstīt. Tad viņš domāja, ka mājās, vot mana sieva un mani bērni, vot tie gan mani sapratīs. Tie mani pazīst, viņi varēs mani atbalstīt. Viņi atradīs kaut kādus vārdus, ar ko mani uzcelt. Un viņš teica, viņš runāja ar savu sievu, viņš runāja ar bērniem. Un lai cik labi kāds cilvēks varbūt tev pazītu, lai cik tuvu viņš tev būtu, viņš nekad nevarēs tevi izprast par 100%. Un viņš saprata, ka pat mājās, ka viņa sieva, viņa nespēja atbalstīt tik ļoti, kā viņš bija cerējis, un bērni jau vairāk, viņi vienkārši viņiem pašiem savu dzīvi. Un tad kādu dienu viņš brauc mājās no savu darba pie stūras, un viņš vienkārši kliedz uz Dievu. Viņš vienkārši kliedz, viņš izplūda asarās, viņš prasīja, kas notiek, Dievs, es cenšos, es daru visu, kas manos spēkos, bet nekas nestrādā no tā, ko man darī, kas notiek. Un tad viņš izteica vārdus, kas īstenībā izmainīja to visu situāciju. Un viņš pateica, Dievs, man nav neviena, man esi tikai tu. Un tad, kad viņš pateica, man esi tikai tu, viņa acis atvērās. Viņam tā kā atklāsme atnāca. Viņš saprata, bāc, es neesmu. Viņš teica, tu, es esmu viens, man esi tikai tu. Man neesi tikai tu, Dievs. Ar mani ir pats Dievs. Pats Dievs ir mani. Nevis tikai Dievs, bet pats Dievs ir ar mani. Visa zemes radītājs, visa tā, ko mēs redzam, ko neredzam, radītājs, Dievs ir ar mani. Alfa un Omega, viņš ir ar mani. Un tajā brīdī situācija izmainījās. Un ne jau tādā nozīmē, ka tie priekšnieki tagad sāka teikt, ho, tu malacīs, tev viss labi sanāk. Bet šī cilvēka domāšanā, šī cilvēka attieksmē viss izmainījās, jo viņš nav viens, ar viņu ir pats Dievs. Viņš vairs negāja uz darbu kā zaudētājs, viņš gāja kā uzvarētājs, viņš vairs nebija kā upuris, viņš bija kā uzvarētājs. Viņš negāja uz darbu kā uz kautuvi, viņš gāja kā uz kauju, kurā viņš jau ir uzvarējis. Tāpēc, ka viņš pārstāja koncentrēties uz sevi, uz savu nepietiekamību, bet sāka koncentrēties uz Dievu pietiekamību.
nekoncentrējos uz savu nespēku vai savu kaut kādu varēšanu, centieniem, bet uz Dievu. Un tas izmainīja viņa dzīvē visu. Spiediens palika, problēmas varbūt tur palika, bet viņa attieksme izmainījās. Un viņš kļūpa par uzvarētāju. Kad es to dzirdēju, es domāju, wow! Es to paņemu savai dzīvē. Es to paņemu savai dzīvē. Un šodien mēs ieskatīsimies divos Bībeles stāstos. Un pirmais būs par Gideonu. Tie, kas mani pazīst, jūs zināt, ka man šis ir ļoti mīļš stāsts. Es viņu laikam stāstu katrā reizē, kad man ir iespēja runāt. Bet viņš ļoti labi parāda to, par ko es šodien gribu runāt. Un es runāšu vienkāršiem vārdiem, lai arī Viktors saprot, ko es stāstu. Gideons bija pilnīgi parasts ebreju puisis. Viņš bija no Izraela tautas. Un jūs zināt, tie, kas ir lasījuši veco derību, ka Izraela tautā bija tā, viņus Dievs svētīja, viņiem gāja labi, un tad viņi sāka darīt ļaunu tā kunga acīs, un tad viņiem sākās problēmas. Un tā visu laiku tāds cikls, visu laiku uz apli. Un atkal bija šī reize, kad viņi bija sastrādājuši problēmas, un viņi bija nonākuši kādas citas tautas gūstā. Šajā gadījumā tie bija midiānieši, kas bija viņus sagūstījuši. Un viņi reāli bija tādā ļoti čābīgā situācijā. Viss, ko viņi izaudzēja, tā tad raža, viņam bija jāievāc raža, nāca midiānieši, nāca cits tauts, un visu laiku to viņam nozega. Un tāpēc viņi sāka dzīvot kalnos, taisīja jālas, mēģināja paslēpties. Un tur starp šiem cilvēkiem bija tas Gideons. Bet divam bija plāns. Ja šī tauta atkal manis pielūks, slavēs un izmainīs savu ceļu, tad es viņus svētīšu, es viņus izvedīšu ārā. Un Dievs izvēlēja šo Gideonu. Gideons bija tāds pats, kā visi tie pārējie. Arī viņš bija tāds bailīgs, mēģināja paslēpties. Un tad kādā dienā, kad viņš tur mēģināja slapstīties, nevienam nepamanīts. Nu, es viņu salīdzinātu principā ar tādu skolnieku, kurš gatavojas kārtot valsts eksāmenu, bet viņš nav īsti labi sagatavojies, bet viņam ir baiga labais špikeris. Un es zinu, ka valsts eksāmenos nav labi špikot, jo tas špiko valsts eksāmenā tev draud īsti tāds liels nepatikšanas, ja tev pieķers. Es tāds biju ķīmijas eksāmenā, kad es špikoju, un es atceros, es nebiju baigi labi sagatavojies, bet man bija špikeris, zinātniskais kalkulators, man bija īstenībā špikeris, tas bija no plasmas tāds kalkulators, es tur biju radotu iegravējis visas formulas iekšā. Un es zināju, ka es nevienam to nedrīkstu parādīt. Un kad es tajā dienā nācu uz eksāmenu, es biju pats godīgākais jaunietis. Es ienāku iekšā, es biju ļoti pieklājīgs, es vispār mēģināju nepievērst savu uzmanību. Tāpēc, lai mani nepamanītu, lai vienkārši neievērot. Un es darīju visu, kas iespējams, lai man neredzētu. Es jums labāk nestāstīšu, kā man izgāja. Mani nepieķēri, bet es nevarēju salasīt to, ko es tur biju iegravējis. Un Gideons bija apmēram tāds pats Džeks, viņš mēģināja tā izvairīties, jā, un bija rakstīts, ka viņš tur kūla kviešus un mēģināja paslēpt to no šiem midiāniešiem, un tad kādā dienā viņš to darās, un pie viņa pienāk kunga eņģels, un viņam saka, tu stiprais un varenais vīrs, es esmu ar tevi, to saka Dievs. Viņš tāds, ko? Kur es? Kur ir Salamans? Varbūt Salamanam to saku, vai Andrim varbūt to saku, bet man, Gideonam, man saka, kā tu esi ar mums? Mums tāda bedra, mums vispār pasies, mēs esam apspiesti. Kur tu esi ar mums? Un tas eņģelis nevis turpina ar viņu sarunu, bet viņš saka, tu esi Gideons, un ar šo spēku es izglābšu Izraela tautu. Tu saka uz tos midiāniešus, es jūs izglābšu. Un viņš nespēja tam noticēt. Viņš ir šokā. Saprot, pats bailīgākais Džeks, jā, ciemā. Bet nē, Dievs nāk pie viņa. Un, protams, Gideons gribēja pārliecināties, vai tas tiešām ir Dievs. Viņš saka, Dievs lūdzu pierādi man to. Un trīs reizes, viņš prasa, lai viņam to pierādi. Un Dievs vienreiz pierādi, otrreiz, trešoreiz. Un tad Gideons notic, bāc, tas tiešām ir Dievs. Un Dievs, ja tu esi ar mani, tad es iešu tajā kaujā un es cīnīšos. Un viņš paziņo Facebookā, Twitterī, kad viņš vāc kopā armiju, viņš vāc kopā, viņi noliek vietu, un viņi satiekās, un 32 tūkstoši vīri ierodās. Un Gideons to ieraug, viņš ir priecīgs, viņš saka, wow, 32 tūkstoši. Tas vienalga ir 5 reizes mazāk nekā mūsu ienaidniekiem, bet 32 tūkstoši. Tas ir tik daudz, lai tu vari uztaisīt kādu stratēģiju un ar gudru domu izcīnīt uzvaru. Un Dievs tā paskatās. Mālecis, Gideon, mālecis, bet es negribu, ka tu paļaujies uz saviem vīriem. Es gribu, ka tu paļaujies uz mani. Es negribu, ka tu paļaujies uz savu spēku, bet es gribu, lai tu paļaujies uz manu spēku.
Un viņš saka tā, davai saki saviem džekiem, lai visi, kas baidās iet mājās, Gideons saka, davai džeki, visi, kas baidās iet mājās, viņš varbūt domāja, kā 10, 100, 200 aizies. 22 tūkstoši vīri aiziet mājās. Viņš paliek ar 10 tūkstošiem veču. Viņš domā, bāc, 10 tūkstoši, kā mēs tiksim galā? Viņš mazliet padomā, bet ar 10 tūkstošiem taču arī var. Ja mēs esam pietiekami gudri, uztaisīsim labu stratēģiju, mēs tiksim galā. Dievs paskatās, Gideon, tu kaut ko nesaprati. Tu atkal paļaujies uz tiem vīriem, nevis uz manu spēku. Tu atkal paļaujies uz savu spēku, nevis manu. Es saku, es taču būšu ar tevi. Daram tā, Gideon. Lai tie džeki, kas izpilda nākamo manu uzdevumu šādā veidā, lai iet mājās, lai tie, kas paliek, no, kas izpilda tādā veidā, paliek ar mani. No, ar tevi. Un paliek. 300 vīri. 300 vīri paliek ar Gideonu. Un viņiem jācīnās par 150 tūkstošiem. Un tajā brīdī, man liekas, Gideonam laikam atnāca kāda skrūvīta vaļā. Viņš vienkārši sāpēt, kungs! Man nav variantu bez tevi. Es uzticos tev. Dievs, tu man trīsreiz pierādīji, ka tu esi Dievs. Un tagad, kungs, tu saka, lai es eju cīņā kopā ar tevi. Tad es iešu cīņā kopā ar tevi. Protams, viņam vajadzēja vēl kaut kādu tur pierādījumu, bet tajā es neiedziļināšu, lai Viktors visu saprot. Bet viņš gāja cīņā ar 300 vīriem. Un viņš uzvarēja šo cīņu. Tāpēc, ka viņš bija vīrs, kas izvēlējās nekoncentrēties uz savu nepietiekamību. Bet uz Dieva pietiekamību. Viņu ieroči bija pilnīgi bezjēdzīgi, nejēdzīgi. Tās bija taures, krūzes un lāpas. 300 sveču pret 150 tūkstošiem, bet kopā ar Dievu viņu uzvarēja. Jo tas bija vīrs, kas izvēlējās koncentrēties uz Dieva spēku, nevis savējo. Otrs līdzīgs džeks – Pēteris. Pēteris. Kad es domāju par Kristus mācekļiem, Pēteris man nāk prātā kā tāds visvīrišķīgākais, visdrosmīgākais, visizlēmīgākais. Nu īsti tāds veča paraugs, es gribētu teikt tāds rīktīgs mužiks, rīktīgs tāds, nu kam es gribētu līdzināties. Viņš bija arī tas, kurš pirmais Jēzus sauc par Mesiju. Viņš bija tas, kurš teica Jēzum, ka viņš ies līdz galam ar viņu. Viņš bija tas, kurš teica, lai vai kurš apgrēkotos, es tev neapgrēcināšu. Kungs, es būšu ar tevi. Viņš bija tas, kas staigāja pa ūdens virsmu, kamēr skatījās Jēzus acīs. Pēteris. Un tad nāca tā nakts. Nāca tā nakts, kad Jēzus tika sagūstīts. Un Pēteris, protams, vilka ārā savu zobenu, uzreiz nocirka kaut kādam tam sardzes vīram ausi. Jēzus, ko tu dari, Pēter? Ko tu dari? Liec vietā to ausi, zobenu. Liec vietā. Un Pēteris redz, ka Jēzus tiek sagūstīts, viņš tiek vests prom, un viņš nespēr, ko darīt. Viņš tā kā domā, man jāiet līdzi, bet nē, man ir baila pa sevim, ko es tagad darīšu. Nē, man jāiet vai nav, jāiet. Viņš tā kā students, atkal students. Nakti pirms eksāmena viņš saigā no viena sāna uz otru un nedomā, ko darīt, jo viņš nav iemācījies tās formulas vēl no galvas. Viņš nezin, ko īsti, bet viņš izdomā, ka es sekošu, es skatīšos, tur lēnāms lapstīšos, iešu līdzi. Un viņš aiziet līdz tam laukumam, kur Jēzus vienā namā tika sagūstīts, kur viņš kā, nu, Jēzus tika izpritināts, jā. Viņš aiziet līdz tam laukumam, viņš tur netiek klāt, viņš tur pie vārtiem stāv, mēģina tikt iekšā kaut kā, izrādās tur iekšā pagalmā ir viens cits māceklis, kas viņu ielaiž iekšā. Un tad viņi tur pagalmā gaida jaunumus, jo tajā laikā nebija Facebooks un Twitteris, viņi visi jaunumus uzzināja pagalmos. Un viņi tur sēdēja apkārt un gaidīja, kas notiks ar Jēzu. Un pagāja laiks, viņi tur tā sēž, un viena sieviete klausies, bet es tevis redzēju ar Jēzu. Man liekas, ka tu biji tur, kur jūs tās maizes dalījāt varbūt. Es tev redzēju ar Jēzu. Viņš, kur mani? Es viņu vispār nepazīstu. Es nepazīstu to cilvēku. Sievieti, ko tu sajauc? Tu pilnīgi, ko tu runā? Nu, labi, viņa aplusa visi, ja. Iet laiks, nakts jau ievalkās, jau iet uz rīta pusi, tā kā vairāk. Viņi tur sasēžās apkārt tam uguns, kuram Pēteris tur arī pieeja klāt. Un atkal, kāda cita sievieti saka, klausies, bet tu taču esi viņa māceklis. Es tev pazīstu, tu biji ar viņu. Viņš saka, ko tu saki, es taču vispār viņu nepazīstu. Es nezinu to cilvēku. Un tā kāds vīrs saka, vecīt, tavs akcents tevi nodod. Tavs akcents tevi nodod. Tas būtu tāpat, kā es aizbrauktu uz Ventspili, un man kāds teiktu, vecīt, es jūtu, tu neesi ventišs. Tu esi no Ogres, tev ir tas platais ē. Un Pēteris bāc saprot, ziepes ir jālaiž lapās. Un kad viņš dodas prom, viņš pēkšņi dzird. Tālumā gailesi sāk dziedāt.
Un viņš saprot. Kristus bija teicis, Pēter, tu trīs reizes man noliegs pirms gailes vispār būs sācis dziedāt. Pēters bija nodevis Jēzu. Viņš teica, ka viņš ies līdz galam. Viņš teica, ka nekad nepievils Jēzu. Viņš viņu sauc par Mesi, bet viņš viņu nodev. Es nezinu, kā Pēters varēja tajā situācijā justies. Es neko tik līdzīgi varbūt neesmu savā dzīvē izjūtis, bet es domāju, ka viņš bija sagrauts. Viņš bija iekšējs sagrauts. Man liekas, tas nākamās dienas bija milzīgs sāpes. Kā viņš skatījās acīs citiem mācekļiem? Es to nevaru iedomāties. Kā viņš tam tika cauri vispār? Viņš nodev Jēzu pašu dārgāko, pašu svarīgāko cilvēku, pašu svarīgāko personu, pašu Dievu. Bet Pēterim bija palikusi iekšā tā cerība, par ko iepriekšā reizē runāja Dāvids, jo viņš acīm redzot bija pa īstam ieskatījies Jēzus acīs. Viņš pa īstam viņu pazina, un viņiem kaut kas bija iekšā. Un ziniet, tajā dienā, kad pēc tam, kad jau Jēzus bija miris un augšām cēlies, viņš nāca pie Pētera, nāca pie citiem mācekļiem, viņš runāja ar Pēteri. Un viņš prasīja Pēterim. Interesanti, ka viņš trīs reizes to prasīja. Viņš prasīja, Pēteri, vai tu mani mīli? Un Pēters teica, jā. Es domāju, ka viņam nebija viegli pateikt, jā, pēc tam, kad tu skaties cilvēkam acīs, kuru tu esi nodevis, kuru tu pievīli varbūt, jā. Un tev jāsaka, es tev mīlu. Un tad viņam Jēzus saka, tad gani manas jēras. Un tad atkal Jēzus prasa, Pēteri, vai tu mani mīli? Un Pēteris saka, jā, es tev mīlu. Tad gani mani savas. Pēteri, vai tu mani mīli? Jā, es mīlu. Tad gani manas avis. Es domāju, ka tajā brīdī Pēters pa īstam piedzīvoja Jēzu, kā vēl nekad agrāk viņš to bija piedzīvojis. Tāpēc, ka tajā brīdī Jēzus skatījās uz Pēteri ar visām viņa nepilnībām, ar visām viņa vājībām, ar visu, kas viņš ir. Un teica, vecīt, es tevi lietošu, es tevi lietošu, es tevi lietošu, es tevi lietošu. Neskaties uz savām nepilnībām, neskaties uz to, kā tu varbūt pievīli mani, skaties uz mani, viņš saka, un dar, un seko. Jēzus, halleluja, Pēters izvēlējās skatīties uz Dieva pietiekamību, nevis savu nepietiekamību. Viņš varēja skatīties uz to, ko viņš ir izdarījis. Viņš varēja vispār aiziet prom no mācekļu bariņu. Viņš teica, es neesmu cienīgs, es neko nespēju izdarīt, es pievīlu Jēzu visu. Džeki, sorry, es izstājos no šīs spēlītes. Bet kad viņš ieskatījās Jēzus acīs, kad viņš pa īstam ieraudzīja Jēzu un aizmirst par sevi un skatījās uz Dievu pietiekamību un saņēma svēto garu. Pēters bija tas, kurš sludināja un 3000 atgriezās. Pēters bija tas, kurš gāja pa ielām un cilvēki dzirdo, ka Pēters nāk vienkārši izstūma slimos uz ielām, lai saņemtu dziedināšanu no tā svaidījuma, kas bija pār Pēteri. Jo viņš bija vīrs, kas izvēlējās nekoncentrēties uz savu nepietiekamību, bet skatīties uz Dieva pietiekamību. Un kā ir teikusi Marta Ločmele, ko Dievs tevi ieliek, to neviens nespēja izņemt ārā. Ja tu to neesi redzējis, ieeji PVJ Facebookā, pasies Alis uztaisīja foršu video. Ko Dievs tevi ieliek, neviens nespēja izņemt ārā. Un Dievs Pēterī bija kaut ko ielicis. Ja pareizāk teikt, Pēters bija kaut ko paņēmis. Dievs mums katram kaut ko ieliek. Jautājums, vai mēs to paņemam, ko viņš ieliek. 1. Korintiešiem, 1. nodaļa, 26. līdz 27. pants. Raugait brāļi savus aicinātos, nav tur taču daudz pasaules gudro, nav daudz vareno, nav daudz augsti dzimušo, bet kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros, un kas nespēcīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā stipros, un kas pasaulē zems un nicināts, un kas nav nekas, to Dievs ir izredzējis, lai iznīcinātu to, kas ir kas, lai nekas, kas ir miesa, nelielās Dieva priekšā.
Pateicoties viņam, esat jūs vienībā ar Kristu Jēzu, kas mums kļuvis par Dieva gudrību, par taisnību, par dzīves svētumu un pestīšanu, lai būtu kā ir rakstīts, kas lielās, tas lai lielās ar to kungu. Jūs noteikti esat lasījuši Facebookā vai Twitterī vai vienalga Instagramā šo tādā bildīti tekstiņus par Dieva vīriem, kas bija pilnīgi nepilnīgi džeki, bet izvēlējās raudzīties uz Dievu nevis savu nepilnību. Ābrahams bija pārāk vecs. Jāzeps tika apsmiets. Mozus raustīja valodu. Gideons bija gļēvulis. Jeremija un Timotejs bija pārāk jauni. Pēteris, mēs tikko atkārtojām to, noliedza Kristu. Mācekļi regulāri lūdzoties Jēzus klātbūtnē aizmiga. Caķeis bija pārāk maziņš. Pāvils vajāja kristiešus. Un visbeidzot, Lācars bija miris. Bet Dievs uzmodināja. Nu, pa Lācaru piedzīvojumu pēc tam es nezinu, bet tie visi iepriekšējā vīri, kas tur bija minēti, viņi bija tādi, es gribu teikt, viņi bija tādi paši lielā mērā, kā mēs, ar savām nepilnībām, ar kaut kādām vājībām, ar lietām, kur viņi iekrīt. Varbūt raksturā bija kaut kāda iezīme, tāda ļoti izteikti nepatīkama, vai varbūt tās kaut kāds runas defekts vai kaut kas tāds. Bet viņi izvēlējās koncentrēties uz Dieva pietiekamību, nevis savu nepietiekamību. Un Dievs viņus varēja lietot. Un es ticu, ka Dievs šodien aicina mūs pārstāvot raudzīties uz savu nepietiekamību, bet koncentrēties uz viņa pietiekamību. Es ticu tam, ka ja mēs raudzīsimies uz Dievu, uz viņa spēku, tad būs, kā tajā mūsu vīzijā ir teikts, ka mēs redzēsim, kā mūsu līdzcilvēki piedzīvo Jēzu, viņam darbodamies caur katru no mums. Tas ir tik vienkārši raudzīties uz viņu, nevis raudzīties uz sevi. Tad Jēzus varēs darboties caur tevi. Un jautājums, ko es gribu uzdot tev šajā dienā, kas ir tas, ko tu redzi, ka tu raugies spogulī? Ko tu redzi, ka tu skaties spogulī? Vai tu redzi atkal kaut kādu pārāk jaunu, pārāk nepieredzējušu, kā tādu, kurš nesaprot neko? Es zinu, ka šeit ir cilvēki, kuriem Dievs sirdī ir devis aicinājums. Kādam Dievs ir teicis, tu būsi evaņģēlists. Kādam Dievs ir sirdī teicis, tu taisīsi mazo grupiņu skolā, lūkšanu grupiņu. Kādam varbūt Dievs ir licis sapni, ka viņš būs skolotājs. Bet viņš domā, bāc, nē, kāds es tur skolotājs, es gribu pelnīt naudu, man jāiet naudu pelnīt. Kā es varēšu ģimeni uzturēt ar to? Bet Dievs to līdzis sirdī. Kādam, kurš varbūt ir aicināts kļūt par evaņģēlistu, viņš baidās pieeja klāpiet cilvēkiem un iepazīties. Bet Dievs saka, pārstāj koncentrēties uz sevi, skaties uz manu spēku, skaties uz manu spēku. Ziniet, man reāli pašam. Agrāk bija reāli baili nākt šeit priekšā un runāt. Es neesmu uzaudzis mācītāju ģimenē, man vecāki ir pilnīgi normāli latvieši. Es šito izgriezīsim. Pilnīgi normāli skatās paras filmas, reizēm izlas parastas avīzes un tā tālāk. Es domāju, bāc, kā es varu nākt šitiem priekšā kaut ko runāt? Es dzirdēju, kā trešdien Elvita runāja. Es nezinu, cik viņai gadi, bet man liekas, es viņas vecumā nemācēju atšķirt veco derību no jaunās derības. Viņa trešdien vienkārši uzspridzināja šo vietu. Es domāju, bāc, kā es tev varu iet? Un pirmās reizēs es nācu, domāju, ko par mani padomās, ko par mani teiks. Un es vēl tā svīstu, man parasti vienu padusu vairāk nosvīstu, otru mazā. Es domāju, bāc, kā, ko? Es domāju, es esmu pilnīgi nepietiekams. Bet es izvēlējos uzticēties Jēzum. Un šajā vakarā es neesmu nekad mūžā tik mierīgs jūties. Es nesaprotu, kas notiek. Man satrauc mans mierīgums. Un es ticu. Varbūt ne visu šodien tas uzrunā, bet ir kāds, kuram Dievs saka, tas ir vārds tieši tev šai dienai, šai vakaram, šim vakaram, tavai dzīvei tagad.
Un es ticu, ka Jēzus var lietot mani ar visām manām nepietiekamībām, ar manām pārteikšanām un tā tālāk. Jo tas ir viņš, kas darbos, jo tas ir viņš, kas aicina. Un viņš arī darbosies caur mani. Halleluja! Es gribētu aicināt tā slāvētā. Jūs jau varat nākt augšā. Halleluja! Ja tās esi tu, un tu zini, ka Dievs tev aicina, viņš tev līdz sirdī sapni. Viņš tev teica, tu būsi evaņģēlists. Es nezinu, kāpēc mēs laiks to pusi gribam skatīties, bet tajā pusē sēž evaņģēlisti. Tur sēž evaņģēlisti. Un Dievs jums to saka, es nezinu, kuram no jums, bet varbūt kāds ir līdz smalā to sapni, jo es taču neesmu evaņģēlists, man taču nav tādas spējas, es nemāku tā runāt. Kādam varbūt Dievs teica, tu runāsi vārdu. Tu runāsi vārdu, tu vadīsi mazo grupiņu. Un tu domā, nē, kā es to darīšu? Es taču nespēju to. Bet ja Dievs tev aicina, viņš ir kopā ar tevi, viņš tev palīdzēs, viņš tev vadīs. Varbūt šeit ir jaunie uzņēmēji, kas ir domājuši, nē, es darīšu parastu pelēku darbu, visi mierīgi, visi droši. Bet tu esi aicināts uzņēmēs. Un Dievs saka šajā vakarā, koncentrējies uz manu spēku, skaties uz mani. Un es tev došu gudrību, es tev vadīšu un es tev palīdzēšu. Mēs esam PVJ, pāri visam Jēzus, lai gan mūs devē par draudzes priekvēst jauniešu un jauno pieaugušo kalpošanu. Mūsu vīzija ir redzēt, kā līdz cilvēki piedzīvo Jēzu, viņam darbodamies caur katru no mums. Lūk, kā plānojam to paveikt. Atmodas vakari. Lielais PVJ notikums, ko piedzīvojam katra mēneša pirmajā piektdienā. Slavēšana, lūkšana, praktisks un iedvesmojošs vēstījums no Dieva sirds, kā arī iespēja iegūt jaunus draugus un paziņas. Mazās grupas. Mēs visi vēlamies augt. Vislabāk mēs augam kopā. Neatkarīgi no tā, vai tu meklē vietu, kur sastapt jaunus draugus, uzklausīt padomu, augt garīgi vai kalpot sabiedrībai, ir PVJ grupa, kura piemērota tieši tev. Nometnes. Laiks, kad atstāt malā ierasto trauksmi, ikdienišķo burzmu un pieaugt mīlestībā uz Dievu un cilvēkiem. Nometnes regulāri organizējam vasaras sākumā un kopīgi sagaidot jauno gadu. Misija. Mēs dzīvojam, lai mīlētu Dievu un aizsniegtu savus līdzcilvēkus ar iepriecinošāko vēsti pasaulē. Tomēr divas reizes gadā mēs organizējam lielo PV misiju. Misija vienmēr ir mūsu lūkšanu, domu un notikumu centrā. Raidījumi. TV sarunu raidījumi atmošanās par jauniešiem un jaunajiem pieaugušajiem aktuālām tēmām, kuros diskutējam mēs paši, kā arī īpašie viesi. Raidījumus publicējam divas reizes mēnesī Prieka Vēsts YouTube kanālā. Ieplāno notikumus, piedalies un neaizmirst atcerēties, ka tikai kopā mums izdosies. Pievienojies vīzijai un spīdēsim spoži, jo mēs vēlamies redzēt, kā līdz cilvēki piedzīvo Jēzu, viņam darbodamies caur katru no mums.